Re, viss ēters ir te! Un Latvijai šodien pievērsta liela starptautiskā uzmanība, jo mūsu valstī atrodas arī divu ietekmīgu NATO dalībvalstu – Kanādas un Spānijas premjerministri – Justins Trudeau un Pedro Sančes. Viņa dienas vidū viesojās Ādažu militārajā bazē. Plašāk stāstīna Strazdiņa. Šī ir tikai daļa no 1500 starptautiskiem karavīriem, kuri šeit dien Ādažu bāzē starptautiskajā NATO kājas grupā, kas izveidota pēc 2014. Gada Krievijas agresijas Ukrainā. Un šobrīd karavīrs sagaida NATO ģenerāla sekretāru Jens Stoltenbergu, Kanādas premjerministru Justinu Trudeau un Spānijas premjerministru Pedro Sančes. Viņi ir šeit, lai vēlreiz stingri apliecinātu alianses atbalstu Baltijas valstīm. Un šeit Ādažos notiek gan tikšanās ar karavīriem, gan divpusējas sarunas, gan arī militāro mācību izvērtējums un apskate. Un jāpiebilst, ka Kanāda ir no tām valstīm, kura ir arī apsolījis papildus karavīrus Latvijai un arī ir noteikusi stingras sankcijas Krievijai. Un, protams, saruna temats ir situācija Ukrainā un kā NATO vēl vairāk varētu palīdzēt ne tikai Baltijas valstīm, bet arī Ukrainai. Un, kā mēs zinām, Ukraina ļoti lūdz aizvērt gaisa telpu, lai varētu cīnīties ar Krievijas bumbedējiem, bet tas ir ļoti sāpīgs solis NATO, kas saka, ka tas nozīmētu plašāku iesaistīšanos daudz dziļākā un plašākā karā. Būs arī preses konference, un mēs, protams, sekosim līdz noteikošiem šeit un ziņosim par to arī tālākajās ziņprogrammās. Ines Strazdiņa, Ainis Kupčs, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija no Adži.